radīšanas prieku mēs jūtam šajā materiālā, ka tas nav uzrakstīts nevienu nots, tur nav vienaldzīgi, ka tam visam ir apakšā sajūsma, enerģija, prieks par mūziku, to, ko mēs kopā izdarīsim uz skatuves. Orķestra simfonija Trīga mākslinieckais vadītājs Normunds Šnē kopā ar džeza grupu Lupa atraisa vēl vienu savu radošo stihiju. Līdztaks klasikai viņas skaņu paletē atrodama vieta arī pa kādai neakadēmiskai intonācijai, kur valda arī improvizācijas gars. Akadēmiskiem muziķiem jācenš pēc iespējas vairāk būt kontaktā ar citu žanru pārstāvjiem un ar džezu ir sevišķi, jo tas dod ritmisku precizitāti, šīs partitūras ir diezgan sarežģītas, viņas dod zināmu brīvību, ko mums viss ir uzrakstīts, bet tomēr tā ir saistība ar mākslu, kas tiek improvizēta lielā mērā. Tur ir gan no roka, gan no džeza, gan pops, gan klasiskā mūzika, un tā, to visu ietērp tādā vienā stilā. To, principā, sauc par fusions, tas ir stilu sakausējums. Tur ir ģitāras, un draivi, un bungas, un tur ir džeza harmonija, bet man liekas, ka šo tomēr šis ir kaut kas pilnīgi cits. Modern Fusion grupā Lupa 7 gadus apvienojušies 4 no labākajiem Latvijas džeza un laikmatīgās mūzikas māksliniekiem. Saksofonists Dāvis Jurka, taustiņu instrumentālists Ritvars Garoza, basģitārists Valters Sprūč un bungu meistars Andris Buiķis. Viņa 12 oriģināla kompozīcijas ir koncerta lielā iedvesma. Es ļoti, ļoti vienkārši uzrakstu, bet spēlēju es varbūt pat brīžiem ļoti, ļoti sarežģīti. Ko uz notīm izrakstīt, tas ir viena takts varbūt puslapas puse, bet es spēlēju tā, kā es tajā brīdī jūtu. Andris Buiķis rada mūziku kā baltu bildi savā priekšā. Vispirms to ieraksta un tad vairs neko negriboties mainīt. Noskaņas ir, jā, tas ir 1982, jā, 1986, tas ir mans dzimšanas gads. Un viena no maniem miļākajiem albumiem ir īstenībā 81. 82. Gads, tas ir Phil Collins, In the Air Tonight, atspūks tam laikam tai mūzikai. Mūzikā jau tomēr šīs robežas nav kaut kādas sarkanās līnijas novilktas tā kā politikā vai kaut kur vēl citur valstu attiecībās. Mēs esam tie diplomāti, kas māk saprasties savā starpā un atrast taisnību bez kara palīdzības. Koncerts Šnē un džezroks izskanēs 16. Februāra vakarā Lielajā ģildē. Ilze Strenga, Dzintars Priņģis, Latvijas televīzija.